Labvakar, skatītāji! Laiks RTV Latvijai vakara ziņu izlaidumam, un šovakar stāstīsim par šādiem tematiem. Jelgavā atklāta rotaļlietu bibliotēka. Talsos skolēni diskutē par tematu Eiropas Savienības mīti un realitāte. Liepājas metalurgā plāno samazināt darbinieku skaitu. Un studijas viesis būs premjerministrs Māris Kučinskis, kuru iztaujāšu par aizvadītā gada valdības darbu. Maksāt nespējīgā uzņēmuma Liepājas metalurgs aptuveni 100 atlikušo darbinieku vidū radušās bažas par masveida atlaišanas iespēju februāra otrajā pusē. Akciju sabiedrības maksāt nespējas administrators šādu informāciju noliedz un atklāja, ka štatu mazināšana ir gaidāma tikai netik lielā apjomā. Viņš tostarp norāda, ka jau nākamās nedēļas laikā varētu tikt izsludināta metalurga mantas izsole. Tēmatu turpina Liepājas kolēģi. Maksāt nespējīgais uzņēmums KVV Liepājas metalurgs jau iepriekš piedzīvojis divas masveida darbinieku atlaišanas. Pirmā notika 2013. Gadā, kad tika atbrīvota vairāk nekā 1000 metalurgu, savukārt otrā 2016. Gadā, kad darbu uzteica aptuveni 200 strādniekiem. Atlikušie 100 jau ilgāk nekā gadu dienu un dienas uztur metalurgu iekārtas darba kārtībā, taču arī viņiem nu draud tas pats scenārijs. Daži no telefona sarunu aptaujātiem metalurgiem, kur gan vēlējās saglabāt anonimitāti, atklāja, ka visticamāk 12. Februārī būs zināms aptuveni 40% darbinieku liktenis, proti tiks publicēts atlaišanas saraksts. Savukārt atlikušos 60% varētu atbrīvot mēneša beigās. Uzņēmumu maksāt nespējas administrators Guntars Košs informācija piekrīt tikai daļēji. Tādu precīzu datumu pateikt nevar, jo uzņēmumu uzturēšanai bija nauga nepieciešami darbinieki. Tā kā, nu, samazinājums būs, bet kāda apmērā šobrīd es viņus pateikt nevarēšu. Lielākā daļa vēl ne, jo rūpnīca ir liela un uzturēšanai cilvēki nepieciešami. Nodarbinātības valsts aģentūras Liepājas filiāli norāda, ka nav saņemta informācija, ka tuvākajā laikā uzņēmums sākt masveida atlaišanu, par ko parasti ir jāpaziņo 2 mēnešu laikā. Tomēr atzīst, ka šis gadījums jāvērtē citādāk, jo akcijas sabiedrība ir maksāt nespējas stāvoklī. Baumans stāst, ka šobrīd darba tirgu ir izteikts speciālists trūkums, tāpēc metalurgiem par darbu vietu nevajadzētu uztraukties. Šobrīd Liepājā bezdarba līmenis ir 6,2%, tātad bezdarba ir 2077 personas. Ir cilvēki, kuri skaidri zina, ko viņi darīs tālāk, iespējams jau viņi kaut ko skatās un meklē, jo tiešām te tas piedāvājums ir un ir jau vērts skatīties apkārt un meklēt vietiņu citur, bet ja nu kas, tad, protams, ir mums iespēja piedāvāt mācīties, kuponu izsniegšanu uz mācībām jau ir sākusies pilnā sparā. Jau iepriekš daži rūpnīcas darbinieki pauž bažas, ka strādnieku atlaišanas gadījumā rūpnīcas iekārtas atstātas novārtā nevienam potenciālam pircējam drīz vairs nebūtu vajadzīgas. Ja paliek cehs tukšs, nu tā principā arī varētu uzskatīt, ka arī rūpnīca paliek bez saimnieku un tas viss aiziet nebūtībā. Maksāt nespējas administrators Guntars Košs norāda, ka šobrīd gatavo metalurgu mantu izsolē, kam būtu jānotiek februāra sākumā. Interesi par atsevišķām mēkām ir gan no iepriekš par potenciālu investoru uzskatītā Izraels uzņēmē Igor Šamis un citiem uzņēmumiem. Izsoles tiks izsludinātas tā vai tā, nu, protams, nebūtu loģiski, ka šīs izsoles pēc tam atsaukt uzrodas, kāds nebūtu interesants šajā gadījumā saistībā ar vēlmētāju, tā kā, nu, jebkuram interesantam, kas ir saistībā ar rūpnīcu, nu, šīs darbības ir jāliec, nu, nekavējoties. Jānis Spruģicins, Elvis Paķēvits, TV Kurzeme. Aizkrauklē vēsturiski izveidojies, ka cieši blakus rūpnieciskajai zonai uzceltas vairākas dzīvojamās mājas. Tas iedzīvotājiem rada neērtības gan trokšņa, gan izmešu radītā gaisa piesārņojuma dēļ. Rūpnieciskajā zonā darbojas katlumāja, un lai izmantotu tur saražoto siltumu, uzņēmums sijās sindas kaltes, plāno netālu no tās uzstādīt koksnes žāvēšanas iekārtas. Tas neapmierina aizkraukliešus, kuri dzīvo rūpnieciskās zonas tiešā tūmā, un turpina Vidus Daugavas televīzija. Aizkrauklē Mednieku ielā viens uzņēmums sijā sindas kaltes ir iegādājies zemes gabalu, uz kura plānots uzstādīt divas konteinera tipa koksnes žāvēšanas kaltes. Pagājušajā gadā uzņēmums vērsās Aizkrauklas novada pašvaldības būvvaldē ar iesniegumu par būvniecības ieceri, bet ņemot vērā iedzīvotāju protestus, būvvalde decembrī lēma uzsākt publisko apspriešanu. Rezultāti liecina, ka aptuveni 75% aptaujas dalībnieku ir pret ieceri būvēt koksnes žāvēšanas kaltes tieši dzīvojamo māju tūmā, jo iedzīvotājiem ir negatīva pieredze ar jau esošo šķeldas katlu māju. Ne logu neko nevarētu teikt vaļā. Smirta kā velns. Ar ko ietru, kur citreiz nekas nāk, bet citreiz velni dūmi nāk. Nu, ajatek tagad strādās tā kā tie sušilka, kā krieviski saka. Nu, ventilatori strādās,
Un nāks arī viss tā smirdoņa ārā. Tik tie it kā negribās, būs tomēr smakas un putekļi un smagā tehnika braukās. Pēc Sijas Indas Kaltes pasūtījuma veiktajā trokšņu ietekmes un smaku atbilstības novērtējumā secināts, ka robežlielumu pārsniegumi Kaltes darbības laikā nav sagaidāmi. Tomēr, ņemot vērā iedzīvotāju protestus, radusies ideja Kaltes būvēt kādreizējās Aizkraukles sākumskolas sporta laukumā. Paredzēts, ka drīzumā skolēni tiks pārcelti uz jaunām telpām, līdz ar to sporta laukums vairs nebūs nepieciešams. Tādu vietu mēs arī atradām, kur ir pietiekami netālu no šejienes, lai neradītu projekta realizētājiem būtiskas neērtības un papildus izmaksas, izvietojot objektu mūsu piedāvātajā vietā. Sijas Indas Kaltes uzsver, ka uzņēmums ir ieinteresēts mainīt iecerētā objekta atrašanās vietu un ka šajā jomā notiek pozitīva sadarbība ar pašvaldību. Par zemes gabalu maiņu nāca nevis no pašvaldības, bet nāca no mums. Jautājums šobrīd ir, vai tas ir tehniski iespējams. Protams, ka priekš mums tas ir dārgāk. Mēs esam gatavi uz šādām izmaksām pie nosacījuma, kad šī te teritoriju maiņa, tieši maiņa ir iespējama. Aizkrauklis novada pašvaldība un Sijas Indas Kaltes vēl risina jautājumu par zemes gabalu maiņu. Sandra Bēgļkāne, Kaspars Daņeļevičs, Jāzeps Brencis, Vidusdaugavas televīzija. Šomēnes apritēs 2 gadi kopš premjerministrs Māris Kučinskis stājies valdības vadītāja amatā. Un tāpēc studijā izjautāšu premjeru Māri Kučinski par paveikto šo gadu laikā. Sveicināti! Vakar! Pirms gada par 2016. Gadā paveikto esat izteicies, ka kā Nacionāla konservatīvās valdības vēstījums ir izsakāms dažos vārdos – reformas un nacionālās intereses. Kā jūs varētu raksturot šo te aizvadīto gadu 2017. Gadu valdības darbā? Ļoti saspringts un, es zināmā mērā, arī ļoti veiksmīgs gads. Ja, protams, es atceros pašu sākumu, kad mēs runājam par rīcības plānā paredzēto un pēc mēneša jau saņēmu jautājumus, kur tad viss tas ir. Es ļoti labi sapratu, ka pirmais gads ir pirmais gads. Runāt par jau to, kas ir īstenots, vieglāk ir otrajā un tālākā laikā. Man ir liels gandarījums par iepriekšējā gadā izdarītajām reformām atsevišķās lietās. Es domāju, nodokļu reforma tomēr bija viss, nu, kā īsta drāma, vissmagākais darbs, bet kā rezultātā, es domāju, gan pati nodokļu sistēma kļūs pievilcīgāk. Mēs ceram arī uz jaunām investīcijām privātajā sektorā, jo reinvestētās peļņas ieviešana nozīmē, ka Latvija priekš uzņēmējiem ir pievilcīgi īpaši, lai šeit ražot, veikt ieguldījumus. Un vienlaicīgi, kas bija arī, nu, protams, arī bija tāds izšķiršanās, bet mēs, man ir sajūta, esam uzlikuši uz kārtīgām sliedēm turpmākajiem gadiem, lai mūsu veselības aprūpe iegūtu jauna sapris, saprotama, un kļūt aizvien arī labāk. Protams, zināmā mērā sasaistīt arī ar nodokļu maksāšanu. Likumdošana par finansējumu ir pieņemta. Nauda šogad vairāk kā 200 miljonu plusā. Un tagad ir galvenais šajos mēnešos šī gada uzdevums ir ieviešanas process, lai viss saprast, kā redzams, gads ir sācies jau ar protestiem par e-veselību, bet es netaisos atkāpties arī turpmāk. Tā ir ļoti, ļoti vajadzīga lieta, to mēs varam arī, es varu paskaidrot visus ieguvumus, tā kā kopumā es domāju, ka arī gads pavadīts bez kaut kādiem lieliem skandāliem satricinājumam šobrīd viss mehānisms, tai skaitā arī tie, kas uzrauga, lai valstī nebūtu blēdības. Tagad runā, jau vēlēšana laiks nāk, runā par korupcijas apkarošanas biroju pareizāk, bet nerunā vairs ne par skandāliem, ne par to, ka
notiek kaut kādas ļoti sliktas lietas, es domāju, viss process tiek uzraudzīts. Mēs esam iegūši tādu jau stabilitāti. Ja runā par Eiropu, protams, es domāju, ka Latvija ir sevi identificējusi, kur mēs esam un kādu mēs gribam būt Eiropā. Un mēs iegūstam aizvien lielāku atpazīstamību. Es domāju, ka arī ielūgumu mums uz Davos fórumu ir tāpēc, ka mēs esam pamanīti reformu ziņā. Mēs starp dalību valstīm un arī visā OECD esam tomēr līderos un nu, vienkārši ir jāturpina darbs. Pērn esat teicis, ka 2017. Gadā būs arī valdības prioritāte viena no valdības prioritātēm ekonomikas nostiprināšana. Kādi ir tie konkrēti tādi punkti varētu būt, kas ir tieši izdarīti pa 17. Gadu, ka mēs varētu pieminēt? Nu, mēs esam atgriežus uz ceļā Eiropas struktūra fondu apgūvu. Ja mēs redzam, ka valstī celtniecība, pat baidoties reizēm, ka neiet jau lielā jauda un darba spēku vēl lielākā trūkumā, bet Eiropas struktūra fondi šobrīd ir visa atgūti. Mums nav vairāk bažas par to, ka kaut kas nekustēsies tālāk. Man šķiet, ka visa, nu, kaut kas jau, protams, visā arī Eiropā un pat var teikt pasaulē nostabilizējusies ir attīstība. Un tas, protams, arī dod savus arī plusiņas, bet jebkurā gadījumā domāju, ka šis pieaugums 4,5% ir ļoti, ļoti cienīgs un tur nav ko meklēt vai valdību vai kas. Tas ir viss tādas Latvijas kopējas panākums. Veselības un izglītības joma arī pieredzēja vairākas reformas. Ko jūs varētu teikt, kā ir izdevies īstenot veselības reformās un arī daudz izskanēto e-veselības sistēmas ieviešanu? Nu, ja sākam ar e-veselību, bieži vien nu, ir tas jautājums meklējat vainīgos, atrodat un tas ir... Kāpēc tik daudz naudas nenoliedzam, ja 2005. Gadā Latvija sāk runāt par e-veselību, jau kaut kur pēc 10. Gada bija reklāmas, kā mēs ieviešam, bet nu, faktiski tas, ar ko mēs sākām pirms diviem gadiem, un bija četras ieguldītas sistēmas, kuras neviena ar otru nestrādāja. Nu, tad jautājums, ko mums raudāt vai, bet nākamajā, es domāju, saspringtā darbā izdevās to visu savienot, un tas, ka būs sākotnējs posms, grūts arī tehniski, to jau mēs arī teicām jau rudenī, protams, bet sistēmai ir jāstrādā, pēdējās nedēļās jau aizvien mazāk ir kaut kādi, esam, ja tā var teikt, izturējuši kiber iebrukums, kas bet joprojām patiesībā nostuprina. Nu, veselība nav vienīgā joma. Kiberdrošība, tas ir jautājums, acīm redzot, kas iegūs tādu ļoti lielu prioritāti Latvijā, kur mums ir jāgulda, kur mums ir jābūt ļoti aizsargātiem. Tādi paši uzbrukumi ir bijuši arī citām sistēmām. 2016. Gadā pēc nostrādātā gadā prezentējāt, kā valdība ministru kabinets strādā kā vienota komanda vai... Varat tāpat izteikties arī par 17. Gadu? Nu, es ar to pat, zināmā mērā, lepojos ar to. Pirmkārt ar to, ka iespējams daudzi arī neticēja, ka beidzot ministra kabinets var pateikt, ko viņš darīs un sekot līdzi izdarītājam. To mēs arī darām, regulāras tikšanās ar katru ministru par izdarītajiem darbiem. Tai pašā laikā, protams, es nekad neesmu juties un bijis kā nevienā darbā, ieskaitot Valmieras vadīšana, neesmu bijis kā boss, bet vienmēr gribējis un esmu bijis kā drīzāk komandas kapteinis, tāpēc es nevaru nolikt kādu ministru, uzbrūst viņam. Vienlaicīgi es palīdzu jebkuram ministram, kurš grib kaut ko izdarīt, kurš dara savus reformas, nu, attiecīgi, protams, saņem arī slikto, ja kaut kur kaut kas nevedās, bet mēs tiešām strādājām un viens otram palīdzam, tāpēc arī vēl joprojām, un es ceru, tas būs arī viss šo nākamo gadu kabinets tiešām ir spējīgs pieņemt lēmumus. Vienmēr kāds būs, kas iebildīs, bet jebkura darbība neiebildīs tad, ja tu sēdi un neko nedari.
Teikšu paldies, ka atnācāt, paldies par sarunu un turpināsim ar ziņām. Pilnu interviju ar premjerministru Māri Kučinski varat noskatīties RTV kanāla Facebook lapā. Ziņu turpinājumā uzzināsiet, kā izskatās pagaidām vienīgā rotaļlietu bibliotēka Jelgavā, ko Talsu jaunieši zina par Eiropas Savienību un kā notikusi drošas braukšanas apmācība Rēzeknē. Tas viss jau pēc īsa brīža. Talsu novada vakar un neklātienas vidusskola ir viena no tām skolām, kas vēlas iegūt titulu Eiropas parlamenta vēstnieka skola. Kāpēc viņi tiecas uz šādu nosaukumu un kas nepieciešams, lai kļūtu par vēstnieku skolu, uzzināsiet Talsu televīzijas sižetā. Lai jauniešos veicinātu apziņu par sevi kā nozīmīgu Eiropas Savienības daļu un veidotu izpratni par apkārt notiekošo, kā arī motivētu līdzdarboties, Eiropas parlaments jau otro gadu īsteno programmu, kurā skolas var pieteikties un veicot dažādus uzdevumus kļūt par Eiropas parlamenta vēstnieku skolu. Pagājušajā gadā šādu titulu ieguva 23 Latvijas skolas, savukārt šogad programmā pieteikušās jau 27 skolas. Starp tām ir arī Talsu novada vakara un neklāt Latvijas vidusskola. Nu, mūsu skola vienmēr ir interesējusies par Eiropas Savienību, par Eiropas projektiem. Esam ne pirmoreiz piedalījušies, bet pagājušajā gadā sākās jauns projekts ar programmu Eiropas parlamenta vēstnieku skola. Nu, tad mēs gribējām izcelties Talsu novadā, kā patreiz vienīgā skola šajā projektā un iegūt šo titulu. Lai kļūtu par Eiropas parlamenta vēstnieku skolu, visā mācību gada garumā skolām kopā ar skolēniem un arī vecākiem jāpilda dažādi uzdevumi, jārīko dažādi pasākumi, diskusijas par aktuālām tēmām, kas saistītas ar Eiropas parlamentu. Šajā nedēļā Talsu vakar skolā tika organizēta atklātā stunda par tēmu Eiropas Savienība – mīti un realitāte. Mēs gribam pielietot savu pieredzi un mēģināt noskaidrot, ko tad skolēni domā par Eiropas Savienību, ko viņi domā. Pareizi, varbūt, ko viņi domā tikai no domāšanas pēc, no savām iedomām, kas tad sanāks galā. Tā doma ir neturēt zināšanas zem pūra. Skolēni ar skolotāju ir sagatavojuši šo tēmu par, manuprāt, ļoti aktuālu Eiropas mītu un realitāti. Es domāju, katram iedzīvotājiem noteikti ir arī kādas konkrētas domas, kas nāk uzreiz prātā. Un viņi ir gatavi šiem zināšanām dalīties un arī veicināt šo diskusiju sabiedrībā par šiem jautājumiem. Pats galvenais mērķis ir arī palīdzēt jauniešiem apzināties, ka viņi ir ļoti nozīmīga Eiropas Savienības daļa. Un arī palīdzēt viņiem gūt kvalitatīvas, arī praktiskas zināšanas par Eiropas Savienību, esam, savā mikrovidē, savā novadā, arī savas skolas ietvaro savā dzīvē, lai viņi arī spētu viņus izmantot un pielietot, lai tas nav kaut kas teorētisks tikai. Piedaloties šajā Eiropas parlamenta informācijas biroja Latvijā īstenotajā programmā Eiropas parlamenta vēstnieku skola, ieguvēji ir gan skolotāji, gan skolēni. Realizējot programmu, ir iespēja iegūt gan mācību materiālus, gan iesaistīties dažādos pasākumos, semināros, gan Latvijā, gan Eiropas valstīs. Kristīne Freimane, Girts Grenevičs, Talsu, televīzija. Ceļu satiksmes drošības direkcija vairākus gadus organizē akciju par drošu braukšanu ziemas apstākļos. Tās mērķis ir autovadītāja tiesības jau iegūšiem šoferiem dot iespēju vēlreiz teorētiski un praktiski izmēģināt ar ekstremālu braukšanu saistītus vingrinājumus. Šāda veida konsultācijas notiek visā Latvijā, īpaši tam piemērotās apladojušās trasēs. Trīs gadu laikā mācībās piedalījās jau vairāk nekā 3000 autovadītāji, un šīs nedēļas nogalē drošu braukšanu ziemas apstākļos izmēģina Rēzeknes pilsētas un novada šoferi. Vairāk stāsta Latgales reģionālā televīzija. Lai atgādinātu arī pieredzējušiem šoferiem par drošību uz ceļa ziemā, Ceļu satiksmes drošības direkcija 4. Gadu organizē konsultāciju ciklu. Rēzeknes un apkārtas iedzīvotājiem mācības rīt blakus pilsētai Anģupānu kartodromā, kur ierīkota speciāla trase ar ledu, kas ļauj izbraukt čūskas vingrinājumu, ekstremāli bremzēt un apbraukt šķērsli, kā arī veikt citus teorētiskus un praktiskus uzdevumus. Kā rīkoties ar vadības sviram, ar pedāļiem, tieši pie ekstremālās bremzēšanas. Un ir īpaši vēl tajā situācijā, kad attālums līdz šķērslim salīdzinoši ļoti neliels un apstāšanās ceļš ir nepietiekams, kad pienākas vēl pastrādāt arī pareizi ar stūri.
Rēzeknē katrā no 12 nodarbībām piedalās 7 šoferi ar pašu ikdienā vadītajiem transportlīdzekļiem. Ziemā kritiskā situācija uz ceļa loma ir gan šoferu pieredzei, gan automašīnas tehniskajam stāvoklim. Pēc pirmajām nodarbībām ievērots, ka abi faktori joprojām ir ļoti atšķirīgi. Piemēram, bremzēšanā pie vienāda ieskriešanās ātruma, apstāšanās vietas attālums atšķīrās vismaz par 20 metriem. Ka viena automašīna jau pagūsi pie noteikta šķērsļa apstāties, bet cita tajā pašā laikā var ietriekties tajā automašīnā, teiksim, iekšā vai kādā šķērsļa. Daudz no autovadītājiem tiešā tādā nozīmē ekstremālo bremzēšanas testu, jeb ekstremālo bremzēšanu nemaz nav pamēģinājuši. Tas pēdējais vingrinājums ar to strāvju bremzēšanu, kad diezgan tūri šķērslis, kā arī dzīvē gadā situācijā, ka izskrien uz ceļa kā dzīvnieks, nu, tad strāvju jābremzē, tas varbūt bija tas tāds. Pieredze vērtīgākais. Četrus gadus esmu atstrādājis kurjeru postā, par to pēc teorijas esmu nu, labi pabraucis. Ir bijušas visādas situācijas, jā, ir sanastas mašīnas, vajag jaunas rīpas, labas rīpas. CSDD darbinieki uzskata, ka šāda veida mācības obligāti jāiekļauj topošo autovadītāju kursos. Tam piekrīt arī šoferi, kam rūp ne tikai sava, bet arī apkārtējo drošība uz ceļa. Tā kā katru rītu jāved bērni uz skolu, reiz tik ņaudriņi, tad nekas tiks neatliek, ka nu, ceļi ir dažādi, ja? Un tāpēc gribas drošāk braukt. Konsultācijas par drošu braukšanu ziemā Rēzeknē noslēgsies 3. februārī. Iedzīvotāju interese gadu gaitā par tām strauji aug, tāpēc, ja laika apstākļi būs piemēroti, mācības šogad notiks vēlreiz. 3 gadu laikā akcijā piedalījušies aptuveni 3000 autovadītāji no visas Latvijas, un šogad plānots tikties arī ar Rīgas, Valmieras un Talsu šoferiem. Ausma Sprukta, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija. Jelgavā durvis vērusi rotaļlietu bibliotēka, kas pagaidām esot vienīgā Latvijā. Līdztekus iespējai uz laiku mājās paņemt kādu rotaļlietu vai galdspēli, tā būšot arī īpaša kopā būšanas vieta, kur satiekas dažādu paaudžu un tautību cilvēki. Plānots, ka neparastā bibliotēka būs inovatīvs veids romu bērnu apmācībai un iekļaušanai izglītības sistēmā. Tematu turpina TV Spektrs. Līdztekus jaunās bibliotekas simbolam Lēlē Rinklē tajā atrodas vēl 160 dažādas rotaļlietas un spēles. Interesi tās rada nevien bērniem, kur jau pēc mirkļa aizmirsuši par telefoniem un planšetēm, bet arī pieaugušajiem. Pat cik mēs apmeklējam biblioteku regulāri, arī šī noteikti tiks apmeklēta. Un bērns arī izrādīja interesi, kad viņš grib ierasties uz atklāšanu un apskatīties, kas šeit notiks un kas šeit ir pieejams. Mums pašiem mājās arī daudz spēles galdas, bet nevienmēr ir interesanti paskatīties un pačandīt un kaut ko citu paspēlēt. Tā kā es ļoti pozitīvi vērtēju šito iespēju. Katrai spēlei un rotaļlietai ir savs numurs, bet bibliotekas apmeklētāji saņems lasītāja kartas. Gluži tāpat kā ierasto biblioteku lasītavās, arī rotaļlietu bibliotekās spēlēties varēs arī uz vietas un nepieciešamības gadījumā lūgt padomu bibliotekārei. Teiksim, ne visi vecāki varbūt var atļauties tās dārgās rotaļlietas, un mēs visi zinām, ka bērni ļoti uzķerās, viņiem ir tā saikne vienam ar otru, un ja viens pastāsta, teiksim, man ir tāda rotaļlieta, un tā tagad ir topā, vai ne, un līdz ar to es domāju, ka tā ir ļoti laba iespēja tiem bērniem spēlēties ar šīm jaunām, tiešām ļoti daudzām un modernām spēlēm rotaļlietām. Ideja par šādas bibliotekas nepieciešamību radusies Izglītības iniciatīvas centram. Projekts tiek īstenots vienlaicīgi 7 valstīs un līdztekus spēļu pieejamībai šeit tiks rīkot arī dažādi pasākumi un radošās darbnīcas. Un viena no šī projekta pamatidejām ir veicināt romu bērnu iekļaušanu. Bet izdarīt to tādā ļoti dabiskā veidā. Un tāpēc, veidojot šīs rotaļlietu bibliotekas, mēs cenšamies radīt vidi, kurā jūtas labi ikviens, jebkuras tautības, un taiskaitā arī romu tautības pārstāvi. Tā ir šī pamata dziļā ideja. Projekta, ko finansē Eiropas Savienība un līdzfinansē pašvaldības kopējās izmaksas, ir 400 tūkstoši eiro, no kuriem 40 tūkstoši ieguldīti rotaļlietu bibliotekas izveidē Latvijā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Lai jums jauka nedēļas nogale un tiekamies citu reizi. Visu labu!